Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 14. Nodaļā no 13. Līdz 21. Pantam. Kad Jēzus to dzirdēja, viņš visus atstāja un brauca ar laivu uz kādu nomaļu vietu. Bet ļaudis to padzirdējuši gāja kājām no pilsētām viņam pakaļ. Izkāpis krastā Jēzus ieraudzīja lielu ļaužu pūli un iežēlojās par tiem un dziedināja viņu slimos. Kad vakars tuvojās, pie viņa pienāca mācekļi un sacīja, šī vieta ir nomaļa un laiks jau ir vēls. Atlaid ļaudis, lai tie iet tuvējos ciemos un pērk sev ēdamo. Bet Jēzus tiem atbildēja, viņiem nav nekur jāiet, dodiet jūs viņiem ēst. Tie viņam sacīja, mums šeit nav nekā vairāk kā vien 5 maizes un 2 zivis. Viņš tiem sacīja, nesiet man tās šurp. Jēzus lika ļaužu pūlim apsēsties zālē, paņēma tās 5 maizes un 2 zivis. Viņš pacēla acis uz debesīm, pateicās un maizi lauzis deva to mācekļiem, bet mācekļi ļaudīm. Un visi ēda un bija sāti. No pāri palikušajiem maizes gabaliem salasīja 12 pilnus grozus. Pēdušie bija ap 5000 vīru, neskaitot sievietes un bērnus. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Brīdī, kad draudzes namā mācītā istabā apsēdos pie sava galda, lai rakstītu šīs dienas sprediķi, ārā spīdēja saule, un manā acu priekšā, tur pat aiz loga, lēkāja mazs zvirbulītis. Tramīgi grozīdams galvu, viņš mēģināja uzlasīt zemē izkaisītās dažādās sēkliņas, iespējams arī kādus mazus kukainīšus un mušiņus, ko vējš bija atpūtis no malu malām. Izskatījās, ka ēdamā bija pietiekami daudz, jo mazais putniņš ik pa brīdim apstājās kādā vienā vietā uz nosacīt ilgāku laiku. Vērojis virbulīti, vienlaikus raudzījos uz priekšā esošo Bībeles tekstu, un manas acis apstājās pie vārdiem, un visi ēda un bija sāti. Un es nodomāju, kam ir jānotiek, lai visi ēstu un būtu sāti. Varbūt patiešām ir jāseko Jēzus padomam un jāpavēro putni, jāieskatās dabā, jāaizdomājas, kas īsti un kā notiek šajā pasaulē. Kādus secinājumus mēs varam no tā izdarīt, lai spētu dzīvot patiešām jēgpilnāku, līdzsvarotāku, piepildītāku dzīvi. Vienu lietu pie mazās virbulīšas es pamanīju ļoti skaidri. Lai arī tuvumā nebija neviena cilvēka, neviena kaķa, neviena plēsīga putna, tātad neviena apdraudējuma, mazais putniņš tomēr nemitīgi grozīja galvu uz visām pusēm. It kā no kāda baidīdamies, it kā sargādamies. Protams, tāds viņam tas izdzīvošanas refleks, pateicoties kuram viņš joprojām ikdienas spēja lēkāt un knābāt mazās sēkliņas. Un tad es sapratu, ka tieši tāpat ir ar mums, cilvēkiem. Pasauli, kurā dzīvojam,
ir resursu pilna. Tā aizvien spēja nodrošināt visu dzīvo radību. Jautājums ir par mums pašiem. Vai mēs paši neradām sev un citiem tik daudz dažādas apdraudējumus, kā rezultātā esam spiesti dzīvot uz fiziska, emocionāla un garīga izsalkuma un slāpi robežas. Un tā vietā, lai baudītu dzīvi un visu, ko Dievs savā žēlastībā sniedz, mēs nemitīgi un tramīgi, gluži kā tādi zvirbulīši, grozām galvas uz visām pusēm, gaidīdami tādu vai citādu uzbrukumu vai apdraudējumu. Lielākoties no līdz cilvēkiem. Ievērosim, kā iesākās mūsu šodienas pārdomu teksts. Kad Jēzus to dzirdēja, viņš visus atstāja un brauca ar laivu uz kādu nomaļu vietu. Ko tad Jēzus tādu izdzirdēja, ka nolēma visus atstāt? Un pabūt kādu laiku vienatnē. Izrādās, bija nogalināts Jānis Kristītājs. Viņam nocirta galvu un uz paplātes nogādāja ķēniņa Hērodas sievai. Par to Jēzum paziņoja Jāņa mācekļi, kuriem beigās tomēr bija atļauts paņemt savu skolotāju mirstīgās atliekas un tās apglabāt. Uz ko tik mēs neesam spējīgi iekārot, skaust, ienīst, vērpt intrigas, sazvērēties, apsūdzēt, dažādos veidos viens otru mocīt un iznīcināt. Vardarbība un agresija caurauž cilvēka dzīvi. No vienas puses tā ir neatņemama eksistences sastāvdaļa. To nosaka mūsu izdzīvošanas refleks. No otras puses, cilvēks, kā zinām, ir kaut kas vairāk nekā tikai refleks. Jā, mēs nevaram kontrolēt savas reakcijas, taču mēs varam izvēlēties, kādā virzienā piepeši radušos enerģijas uzplūdu novirzīt. To gan mēs varam iemācīties. Lūk, pēc saņemtās ziņas par to, kas bija noticis ar Jānu Kristītāju, Jēzus saprata, ka viņam ir nepieciešams kāds brīdis vienatnē. Eksistenciālu krīžu brīžos mums katram ir vajadzīgs kāds atelpas mirklis, pārdomām, kādai iekšējai sarunai, klusumam, lai tas, kas ir uzjundīts, lai tas, kas ir izārdīts, lai tas atkal var tā mierīgi nostāties savās vietās. Turklāt tādi brīži, kā jau to zinām droši vien paši no savas pieredzes, vienmēr darbojas gluži kā tādas sliežu pārmijas, jo nopietnu pārdzīvojumu un pārmaiņu laiks vairs neļauj dzīvot pa vecam. Tas liek no jauna uzdot jautājumus, meklēt atbildes, jaunus virzienus, saprast sevi, mēģināt saprast šo pasauli. Kā dēļ notiek tā, kā notiek? Kā es uz to reaģēju? Kāda ir mana vieta visā tajā? Kā lai dzīvo tālāk? Ko man darīt? Ignorēt to visu, nogaidīt, norobežoties vai iesaistīties, cīnīties? Tie visi ir ļoti būtiski jautājumi eksistenciālu krīžu brīžos. Redziet, izaicinājumu un satricinājumu, ar kuriem mēs savā ikdienā saskaramies, ir pietiekami daudz. Un tie ir ļoti dažādi. Un nebūt tiem ir jābūt tik radikāliem kā nāve un vardarbība. Lai mums tomēr būtu nepieciešams kāds apzināts apstāšanās brīdis un pašrefleksija par notikušo. Jēzus ir labs piemērs. Viņš apzinās šo iekšējo nepieciešamību.
Tā ir sava veida higiēna, vienlaikus fiziska, emocionāla un garīga. Tas ir veids, kā saglabāt un attīstīt savu iekšējo līdzsvaru un integritāti. Un ir reizes, kad norobežošanās, vienatne, klusums un lūkšana kļūst par katra mūsu personīgās izdzīvošanas jautājumu. Un tad tas ir jādara. Pat ja apkārt ir cilvēki, kuriem aizvien kaut ko no tevis vajag. Dažkārt ir no visiem jāaiziet prom, uz brīdi jābūt vienatnē. Jo mēs jau saprotam, visticamāk, lielāks labums mums savstarpēji būs tad, ja mēs būsim dzīvi un ar optimālu funkcionēt spēju. Nevis beigti un pagalam. Nevelti mums ir doti pietiekami daudz dzīves gadi. Visā dzīves periodā mēs varētu būt tādā labvēlīgā un palīdzošā veidā klātesoši viens otru dzīvēs. Taču, kā redzam, arī pat Jēzum nevienmēr izdevās nosargāt savas robežas. Viņš devās ar laivu uz kādu nomaļu vietu, taču izkāpis krastā, secināja, ka priekšā ir ļaužu pūlis. Un to ieraudzījis, Jēzus iežēlojās par tiem. Acīm redzot, viņš nojauta, ka viņu vajadzības, viņu izmisums tajā brīdī bija vēl lielāks nekā Jēzus paša nepieciešamība tikt galā ar savu pārdzīvojumu par Jāņa nāvi. Un patiesi cilvēku likteņi ir ļoti dažādi. Ir cilvēki, kuriem kopumā klājas visnotaļ labi. Un tikai ik pa laikam atgadās kādi nepatīkami dzīvi satricinoši notikumi. Un tad ir iespējams saņemties. Tad ir iespējams izturēt vienu vai otru pārbaudījumu, kopumā nezaudējot dzīves prieku un dzīves sparu. Un var pat uz brīdi savas vajadzības nolikt sāņus, lai palīdzētu tiem, kuriem tajā mirklī klājas vēl grūtāk. Jā, bet ir cilvēki, kuri dažādi iemesli dēļ lielāko daļu savas dzīves atrodas nomāktā, salaustā, bezcerības stāvoklī. Cilvēki, kuriem nepieciešams ēdiens šī vārda visplašākajā nozīmē. Jo ēdiens jau nav nekas cits kā enerģijas uzņemšanas mirklis spēku atjaunošanai. Un ikdienā mums ir vajadzīgs gan fizisks, gan emocionāls, gan garīgs spēks. Mēs zinām, kā tas ir, ka dažkārt enerģijas līmenis ir tuvu nullei, varbūt pat ilgstoši, gadiem, gadu desmitiem ilgi. Protams, mēdz būt arī tādi cilvēki, kuros spēka un izdomas patiesībā ir diezgan daudz. Tikai tas tiek ievirzīts tādā dīvainā gultnē, piemēram, izliekoties par nevarīgiem upuriem, lai tādējādi manipulētu ar līdz cilvēkiem un panāktu sev vēlamo rezultātu. Jautājums, pie kuriem cilvēkiem piedaru es pats. Ja Jēzus uzlūkotu mani, vai būtu tāda nepieciešamība viņam par mani iežēloties? Varbūt man kopumā klājas visnotaļ labi. Varbūt es tikai izliekos par upuri un vājnieku, lai manipulētu ar pārējiem. Bet varbūt es patiešām esmu sabrucis un pa galam izmisis. Man gan liekas, ka dzīve kopumā nu, laikam jau nevar raksturot ar tādiem vispārīgiem un visaptverošiem jēdzieniem kā laba vai slikta vai izdevusies vai bezjēdzīga un tamlīdzīga. Visticamāk, mūsu dzīvē ir ļoti dažādi aspekti, kuru kvalitāte ir visnotaļ atšķirīga.
finanses, veselība, attiecības, ticība un tā tālāk un tā joprojām. Visas tās tam līdzīgās dzīves jomas var izrādīties ļoti dažādi attīstītas. Par kaut ko savā dzīvē mēs varam būt patiesi lepni un gandarīti. Par kaut ko citu varam tikai sarkt un bālēt un kaunēties. Un vēl par kaut ko citu patiešām būt pilnīgā izmisumā. Taču Jēzus raugās uz tiem ļaudīm un iežēlojās par ļaužu pūli, tiem tik dažādiem cilvēkiem ar tik dažādiem likteņiem un tik atšķirīgām kvalitātēm. Un mēs lasām, viņš tos dziedināja. Viņš bija tādā veidā klātesošs šo cilvēku dzīvēs un viņu tā brīža vajadzībās, ka šie cilvēki atguva iekšējo integritāti. Viņi atguva to iekšējo veselumu, to viengabalainību. Jā, un tad pienāca vakars. Enerģija bija iztērēta. Ko darīt? Kā šo situāciju atrisināt? Un visi sāk skatīties viens uz otru. Gluži kā tādi zvirbuļi, grozīdami galvas. Kas tagad būs? No kurienes tagad viss notiksies? Un mācekļi nāk pie Jēzus. Saka, atlaid cilvēkus, jo izskatās, ka nav nekā ēdama. Gal galā tevis dēļ jau viņi visi šeit ir. Uzņemies tad arī to atbildību par to visu. Taču Jēzus šai manipulācijai tā kā neļaujas. Viņš izaicina savus mācekļus. Viņiem nav nekur jāiet. Dodiet jūs viņiem ēst. Bet mums nekā nav. Ar to, kas mums ir, pilnīgi nepietiek, absolūti nepietiek. Nu tad izdomājiet kaut ko. Jēzus saka, atrodiet, atraisiet enerģiju. Tās šajā pasaulē ir pilnīgi pietiekami. Nu labi, dodiet man tās maizes un zivis. Un viņš pacēla acis pret debesīm un pateicās, un maizi lauzis deva to mācekļiem, bet mācekļi ļaudīm. Un visi ēda un bija sāti. Jēzus paņēma tās dažas maizes un pāris zivis to mazumiņu, tikai kā ieganstu, kā tādu ieraugu, kā tādu impulsu, kam bija jāatraisa, jāiedarbina kaut kas lielāks. Atceraties, kā iesākās mūsu pārdomu teksts. Bija nogalināts Jānis Kristītājs. Un Jēzum bija vajadzīgs brīdis vienatnei klusumam un lūkšanām. Saprast. Jā, pasaulē ir tik daudz ļaunuma. Cilvēki dar viens otram pāri. Tas brīžiem izskatās tik pašsaprotami. It kā tā būtu jābūt. It kā bez tā nevarētu iztikt. Bet varbūt tā arī ir. Un galu galā vai nav vienalga, ka tikai neskar mani pašu. Mēs nezinām, ko Jēzus domāja. Mēs zinām tikai to, ka ieraugot ļaudis, viņa sirds iežēlojās. Tas bija šī neparastā notikuma sākums. Līdzjūtība, žēlsirdība ir šīs pasaules lielākais resurs. Man nav vienalga. Mums katram var nebūt vienalga, jo Dievam nav vienalga. Un skat tā rezultātā. Visiem pietiek. Visi var paēst un izjust piepildījumu. Fizisku, emocionālu, garīgu. Jo mēs visi dzīvojam no Dieva žēlastības un līdzjūtības. Pat mazais zvirbulītis aiz loga. Starp citu, tā viņš arī tur visu dienu ik pa brīdim ganījās acu priekšā. Resursu pasaulē joprojām pietiek.
lai mēs būtu pēduši un gandarīti un priecīgi. Tam nepieciešams tik mazliet vairāk laipnības un atvērtas sirds. Kaut nedaudz, kaut sīkumos, bet tas uzreiz izmaina gaisotni, tas uzreiz izmaina attiecības, tas izmaina realitāti. Un mēs drīkstam viens otram iedot mazliet atelpas un mieru. Mēs to drīkstam, jo arī mums pašiem vairs nav jābaidās, vismaz no Dieva, ne? Mums nav jālēkā pa dzīvi, kā mazam putniņam, tramīgi grozot galvu, bailēs, ka jebkurā brīdī mūs var ķert Dieva dusmas un sots. Mums atliek pavērot putnus gaisā un puķis pļavā. Mums atliek pavērot Jēzu, viņa sacīto un darīto, lai mēs saprastu, ka Dieva svētība šajā pasaulē un mūsu dzīvē ir pietiekama. Un vēl pāri paliek. Ko padalīties vienam ar otru. Āmen.